Re, viss ēters ir te! Divas nedēļas un divas dienas tieši tika atlīdz slīšķ šī gada konkursa Supernova finālam. 8. februārī par uzvaru un tiesībām pārstāvēt Latvijas 65. Startautiskajā Eirovizijas dziesmu konkursā Rotterdamā, Nīderlandē cīnīsies 9 dalībnieki. Finālisti jau ir zināmi, uzstāšanās secība gan vēl nē. Un to mums šorīt palīdzēs noskaidrot konkursa producenti Ilze Jānsone un konkursa vadītāja Ketija Šenberga. Labrīt, prieks jūs šeit redzēt. Labrīt, mums arī prieks. Redzēt. Finālam gatavība kāda? Tāda gatavošanās liela, aktīva. Jā, aktīva. Nu, jā. Cik tad vairs nedēļas palikušas? Pāris nedēļas. Divas nedēļas jau bija dienas. Tā kā nu, pavisam drīz jau būs šis lielais vakars, lielais fināla vakars. Mm-hmm. Šogad vienu reizi tikai visus dalībnieks mēs redzēsim uz lielās skatuves. Manuprāt, jā, šī secība ir ļoti svarīga. Mm-hmm. Par secību mēs jau tulīt izlozēsim, bet vēl mazliet nu, neatklājot pavisam to visu intrigu, bet intrigai iepinot, kādā noskaņojumā būs fināls? Būs. Ar salūtu, ar droniem, ar mākslīgo intelektu. Viss, ko tu minēji. Un vēl vairāk. Plus vēl šis un tas, jā. Nē, kopumā mēs gatavojamies svinēt 21. Reizi, kad mēs izvēlamies savu pārstāvi startam lielajā Eirovizijā. Un saturiski mēs nedaudz arī atskatīsimies, nu kā mēs varam nokļūt atpakaļ pagātnē, mums varbūt grūtāk nokļūt nākotnē. Tad mēs nedaudz arī atskatīsimies atpakaļ pagātnē, kā tas varbūt tika darīts pirmajā gadā, kad mēs startējām. Un arī pirmajā gadā, kad Latvija izvēlējās savu pārstāvi finālā, kā izrādās, bija 9 dalībnieki. Un, nu jā, redz, kā 9. Jā. Un tagad 9. Jā, un tagad 9. Un pirmajā gadā mēs iegūtam 3. vietu lielajā Eirovizijā. Tā kā tas jau ir labi. Laba zīme. Ketī, kā tev ar to patīkamo satraukumu jau piezadzies? Es neatceros, kas tajā pirmajā gadā notika. Bet šogad? Bet šogad, jā, es esmu ļoti priecīga, nedaudz satrauktā un nepacietību gaidu šo te finālu, kad nu, mums īsti tāda favorīta nevar būt, cik mēs esam vadītāji. Bet es tur pa visiem konkursu dalībniekiem īkšķus, Un būs lieliska kompānija. Tātad būs vairāk vadītāji. Nu, arī integrāli. Mēs ar nepacietību gaidam, mēs gribam tiešām saprast. Un es domāju, arī mūziķi grib saprast, kādā secībā uzstāsies. Jā, bet šeit jāpiemin fakts arī, ka sākot ar nākamo nedēļu, 9 rītus, 9 darba dienu rītus, šie viesi nāks arī tieši tādā pašā izlauzētā secībā pie mums. Rīt panorāmā 7:20, kur mēs vēlreiz par viņiem vairāk uzzināsim un iespējams arī dzirdēsim. Ko viņi izpildīs finālā, bet nu tagad gan es domāju, mēs esam gatavi noskaidrot secību. Kurš būs pirmais? Tātad šeit ir 9 lapiņas ar finālistu vārdiem, kuras ir izprintētas un salocītas 3 reizes katra, lai mēs neredzētu, kas tur ir iekšā, kas ir uz lapiņas rakstīts. Mēs pa vienai vilksim ārā, rādīsim jums, un jūs nosauksiet skaļi. Jā, mēs nosauksim. No, kur tad es sākšu pirmā? Nu tad tur mīkšķis, jā. Tātad šis būs pirmais numurs. Šis būs pirmais numurs finālā. Jā. Kurš pirmais kāps uz skatuves lielajā Supernovas finālā šogad. Oi, cik interesanti būs. Celeste. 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 Celeste uzstāsies pirmā finālā un būs pirmdien pie mums jau 7:23. Ar savu pirmo dzīvē sarakstīto dziesmu. Jā. Otrais numurs finālā. Divi gribēja. Otrais numurs finālā būs Driksnā. Driksnā. Lūdzu. Tātad trīs. Laimīgais trešais. Trīs lietas labas lietas. Trešais, trešā, trešie uz skatuves kāps. Meitene. Katrīna Bindere. Ceturtais. Vai ceturtā? Vai aiziet. Ceturtā lieta no sirds. Edgars Kreilis. Edgars Kreilis, tālāk. Nu, kā piektais, un kā piektais nākamdēļ piekdien pie mums nāks uz rīta panorāmu. Būs jāceļas agrāk, varbūt. Vairs, neko darīt. Katrīna Dimanta. Jā, Katrīna Dimanta. Katrīna Dimanta pie mums ir nākusi agri, viņai to nebūs nekāda problēma, mēs zinām. Tātad sestais vai sestie. Sestais numurs. Miks Dukurs. Iesāks mūsu nedēļu 3. februārī. Pirmdienā būs šeit. Būs pie mums. Septītais vai septītā? Būs Anna. Anna.
Anna ar daudziem N. Tā, tad. Nu ko, vēl divi palikuši. 8. un 9. No? 8. vai 8. Vai 8. Uz skatuves kāps grupa Bad Habits. Bad Habits. Un tad 9. Parādi noslēdz. 9. būs Samanta Tina. Samanta. Labrīt, Samanta. Tad varam atgādināt secību. Pirmā uzstāsies Celeste, pēc tam Triksna, trešā Katrīna Bindere, ceturtais Edgars Kreilis, piektais Katrīna Dimanta, sestais Miks Dukurs, septītā Anna, astotie Bad Habits un devītākā noslēdzošā Samanta Tīna. Gaidīsim jūs visu šeit. Būs jāceļas agri. Jā, gaidīsim jūs rīt panorāmā. Tiešām būs agri jāceļas. Paldies jums šorīt par sarunu. Tiekamies. Nu tad lai tās divas nedēļas un divas dienas, lai tur izdodas visu pieslīpēt un visu sagatavot tieši tā, kā gribas. Lai tie droni lido pareizās virzienās.